Vārds debatēs Saeimas deputātam Rihardam Kolam. Augsti godātais Saeimas priekšsēdētāja kungs, cienījamie godātie kolēģi. Butāna kungs jau diezgan tiešām pragmatiski, faktoloģiski atspēkoja daudzas puspatiesības, kas izskanēja sākotnēji no tribīnas debatēs par šo likumu un konkrētiem grozījumiem. Prioritāri, kas ar šiem grozījumiem tiek novērsts atšķirīgas attieksmes piemērošanas princips, jo attiecībā uz jebkuru trešvalstnieku par pastāvīgās uzturēšanās atļaujas iegūšanu vai pagarināšanas posmā ir jābūt valsts valodas pārbaudījuma eksāmenam. Un šeit ir sabiedrības daļa, kas uzturās Latvijā tiesiski ar pastāvīgās uzturēšanās atļauju, kuriem izņēmuma kārtā ir piešķirta šāda uzturēšanās atļauja bez valodas pārbaudījumiem. Šeit es vienkārši brīnos, ka kāds trešvalstnieks nav iesūdzējis Latvijas valstī Satversmes tiesā. Nezinu, vai tas būtu arī kāds trešvalstnieks, kam ir šāda POA atļauja, kam ir bijis jākārto valsts valodas eksāmens, jātērē līdzekļi droši vien arī valsts valodas apgūšanai. Un šeit es vienkārši vēršu uzmanību, ka tas minētais, ka daudziem ir apliecības. Šīs apliecības droši vien arī savulaik, un te bija pārmetumi kultūras ministrijai vai izglītības ministrijai par valsts valodas kursiem. Es pieļauju, ka lielākā daļa šīs personas, šīs apliecības ieguva balstoties uz valsts apmaksātiem valsts valodas kursiem, kur nokārtojot viņi savu laiku kaut kādas apliecības ir ieguvuši. Līdz ar to šeit arī pārmest, ka valsts nav pietiekami darījusi, arī ir absolūti nevietā. Tā ir cilvēku attieksme, tā ir pieļauju vairums gadījumu pieaugušu cilvēku izvēle pieņemt citas valsts pilsonību. Lai gan tajā pat laikā ir vienmēr pastāvējusi iespēja, un naturalizācijas process mums ir uz nenoteiktu termiņu, kļūt par pilntiesīgu Latvijas pilsoni, bet tāda izvēle nav bijusi. Tā ir jebkura pieauguša cilvēka izvēle. Bet, ja izvēlās būt citas valsts pilsonis, un Latvijas valsts acīs tu kļūsti par trešvalstnieku, tad, lai tiesiski uzturētos valstī, ir noteiktā apjomā jāzina valsts valoda, un tāds eksāmens jānokārto. Jā, šeit es absolūti piekrītu, ka tāda leksika kā deportācijas vai izsūtīšana ir absolūti nevietā. Latvija ir demokrātiska valsts, par ko mēs varam runāt, ir saistībā ar izraidīšanu. Tad, kad personai nav nekāda tiesiska pamata Latvijas valstī uzturēties, un šādas izraidīšanas, kolēģi, notiek ik gadu, ik mēnesi, un arī šobrīd ir personas, kas no Latvijas valsts tiek izraidīts, jo viņām nav nekāda tiesiska pamata Latvijā uzturēties. Un līdz ar to šeit pateikt, ka būs kaut kāds masveidīgs deportācijas, ir pirmšķietami. Neviens vēl uz šī likuma bāzes, likums vēl arī nav pieņemts, netiek izraidīts. Ikvienai personai ir tiesības apgūt valsts valodu noteiktajā arī termiņā un nokārtot. Kas attiecās uz komentāriem par brāķi, par juridiski nekorektu likuma projektu, es saprotu no progresīvo frakcijas. Es saprotu no juridiskā biroja, nekas nav izskanējis par to, cik ļoti nekvalitīvs šis likumprojekts būtu bijis. Ja progresīvie tiešām savā juridiskajā kapacitātē ir jaudīgāki, jo es zinu, ka jums patīk vārds jaudīgi, par Saeimas juridisko biroju, labi, pieņem zināšanai. Bet es neapšaubītu juridiskā biroja kompetences konkrētajā jautājumā. Vēl pāris lietas, ko es vēlos vērst uzmanību. Arī aizvadītajā parlamentā ārlietu komisija izvērtēja visus divpusējos līgumus, kas ir Latvijas Republikā ar Krievijas federāciju. Un vienu līgumu mēs atstājām spēkā. Bija virkni līgumu, ko mēs lēmām denoncēt, apturēt to darbību. Bet viens līgums, ko mēs atstājām spēkā, tas ir savā ziņā arī saistīts ar šo likumu, ir pārceļošanas līgums, kas īstenībā ir spēkā jau no 90. gadiem, kas apusējā kārtā palīdz cilvēkiem pārcelties uz pastāvīgu dzīvi vienā vai otrā valstī. Un arī šajā gadījumā, mēs zinām, arī Krievijas federācija
tās prezidents Vladimirs Putins jau gada griezumā ir masveidīgi pat kampaņu īstenojis, aicinot savus pilsoņus atgriezties savā valstī. Līdz ar to šeit ir arī divpusējs līgums, kas, ja kādam ir sarežģītības un kāda iemesla dēļ, nevar nokārtot valsts valodas zināšanu līmeņa eksāmenu, un ir pienācis brīdis, ka viņam ir jāpamet Latvijas valsts, ir arī divpusējie līgumi, kas palīdzēs šai personai pārcelties, un es saprotu arī divpusējā līguma ietvaros, arī Krievijas pusē plaša programma, kas Krievijas pilsoņiem palīdz atgriezties, vai tā ir dzimtene, vai izcelsmes valsts. Un vēl viena lieta, ko es vēlos vērst uzmanību arī tiem, kas kārto šo valsts valodas eksāmenu, ja arī nokārto, un skaidrs, ka ne visi ir vientuļi cilvēki, noteikti ir ģimenes, arī gados veci, pensionāri, bet arī viens no viņiem nokārto šo valodas eksāmenu, un viņam ir tiesības saņemt pastāvīgās uzturēšanās atļauju, ir ģimenes apvienošanas tiesības, kas attiecīgi laulātai otrai pusē varbūt tam cauri nav jāiet. Viņš var saņemt šo pastāvīgās uzturēšanās atļauju. Tā kā šeit ir pastāvīgā uzturēšanās termiņa uzturēšanās atļauja, ja jūs nezinājāt. Un līdz ar to, es domāju, šis ir pragmatisks, pareizs, diskrimināciju novērstošs grozījums imigrācijas likumā, kas vienā vai citā veidā ir bijis varbūt likumdevējiem vai valdībai paslīdējis garām pēdējos gadus, bet šeit mēs novēršam nevienlīdzīgas attieksmes piemērošanu attiecībā uz trešvalstniekiem. Aicinu atbalstīt. Paldies!